Lai beidzot varētu braukt ar jaunajiem elektrovilcieniem, vēl tomēr jāpaciešas. Bija plānots, ka pirmie kursēt sāks jau pavisam drīz šīs vasaras izskaņā, tomēr ātrāk par rudens beigām tas nebūs iespējams. Šobrīd Latvijā atgādāti salikti un pārbaudes testus izturējuši 14 jaunie vilcieni. Līdz gada beigām ir cerība, ka to skaits pieaugs līdz 23. Līdz tam mirklim jāpaspēj savest kārtībā arī vilcieniem atbilstīgu infrastruktūru. Šis laika grafiks, kas mums ir uzlikts, liek rīkoties nekavējoties, ja līdz gada beigām šiem vilcieniem ir jāuzsāk kursēt pa Latvijas sliedēm. Tā kā pietiekam liels darbs ir izdarīts, taču es teiktu, ka tie kavējumi arī pasažieru vilcienam noteikti liks rīkoties un tālāk, tad, lai arī juristi strādā, vērtē šo kavējumu pamatojamību. Ar vilcienu ražošanu un piegādi nesokas tik raiti, kā cerēts. Iemesli ir dažādi. Tostarp COVID-19 un Krievijas karš pret Ukrainu. Un vēl ir zināms, ka arī projekta izmaksas pieaugs.